Re, viss ēters ir te! Sākas jau otrā nedēļa, kad jaunās vienotības vadībā risināsies koalīcijas izveides sarunas. Krišjānu Kariņu veikt šīs konsultācijas starp partijām tieši pirms nedēļas aicināja valsts prezidents Egils Levits. Līdz šim par strīdus objektu kļuvuši progresīvo ņemšana valdībā, kamēr jaunā vienotība ir par plašāku koalīciju, tikmēr apvienotais saraksts un nacionālā apvienība uzskata, ka koalīcija jāveido trim partijām. Kur ved šīs sarunas, to šorīt šķetināsim kopā ar politologu Filipu Rajevski. Labrīt! Labrīt! Es nezinu, man iesākumā varbūt es naivi skatījos. Sākumā šķita, ka vēlēšana rezultāti salikumā, nu izstāties gan droši ir paredzami. Nu, tad gan uzvarētājs, gan koalīcijas kodols jau šķiet daudz mans pašsaprotami. Protams, ka izrādās, kā vienmēr, ka ir ko dalīt, ja un kam nepiekrist, bet par spīti tam, ka it kā bijušas norādes, ka nav laika. Nu, tiešām nav laika tagad stiept gumijas deķis katru savu pusi krīzes situācijā. Joprojām jums nepārsteidz tas, ka tā notiek? Vai tomēr tas bija arī sagaidām? Nē, nepārsteidz, jo tad, kad ir viss acīm redzami, nu, liekas, ka visi baigi loģiski, nu, tulītās viss tik būs, tad parasti nemaz nav viss tik acīm redzami, jo tur ir parādās visādi citādi elementi, kas sāk ietekmēt. Nu, tā lielā pārmaiņa, piemēram, pati vienotība kā tāda. Ja iepriekš 4 gadus dzīvoja vismazākā frakcija parlamentā, kur bija laimīga tik iekšā, un vēl dabūja ministrus, un vēl ministrs prezidents, un viss bija laimīgi par to, kas ir, jo viss saprata, ka tās vēlēšanas ir pazaudētas, un labi, ka vismaz neizlido no parlamenta. Tas šobrīd, piemēram, vienotība ir uzvarētāji, un atcerēsimies, ka uzvarētājiem vienmēr parādās arī ambīcijas. Tā ir ļoti jauna dimensija arī tam pašam Krišjānam Kariņam. Šī situācija, ka tev parādās arī tavās rindās konkurence un spiediens, ka nu, gribas tomēr ministra amats, nu, mums tā kā 26 mandāti, es atvainojos, mēs esam numur viens. Es gribētu pateikt vēsturiski, pēdējos 20 gadus neviens izņemot Saskaņu nav bijuši tādās situācijās. Un tagad Saskaņas nav, viņi īstenībā pirmo reizi, kā tāda nu, latviešu partija ar lielāko mandātu skaitu, kas var sev paziņot par tādu pilntiesīgu vēlēšanu uzvarētāju. Un tad sākās, kāpēc mums ar kādu vispār jādalās, mēs taču uzvarējuši. Un tas psiholoģiski ļoti, ļoti atstāja, es domāju, lielu spiedienu uz Krišjānu Kariņu. Mm-hmm. Esošajā situācijā, cik potenciālos scenārijus jūs vispār redzat, nu, kā tas varētu attīstīties? Skaidrs, nu, teiksim, pašaprotami liktos, nu, tad vai nu jaunā vienotība piekāpjas un saka, nu, labi, paliekam trietā, vai nu tad attiecīgi apvienotais saraksts un nacionālā apvienība piekāpjas un saka, nu, labi, ņemam arī progresīvos. Kā jūs teiktu, cik variantu vispār ir, kā no šīs situācijas iziet? Nē, nu, tas, kas būtu maz ticams, ka viņi iespītēs, ka viņi aizved to situāciju līdz tādām līmenim, ka viņi vairāk nespēja vienoties, kad ir vienā galā vieni, nu, divi spēki, otrā galā vienotību, un tad ir, nu, viss, un tad viņi uz to pārāk pieredzējuši politiķi. Viņi, nu, man neticās, ka viņi var sabloķēties uz šādu jautājumu, nu, nebūtiski, jo viņš nav tik būtisks šīs valdības stabilitātei. Tas viņš vairāk ir, nu, tādam vienotības komfortam būtisks, un es domāju, ka tur parādīsies, nu, visādas tās izspēles izmantoja. Es domāju, ka viņi sāks mēģināt viens otru šķelt arī. Nu, es domāju, ka tur būs jautājums, nu, tad kā tam mēs dalam tos ministrijas, nu, ja jūs tur vienotību jums vajag, piemēram, nu, tad jūs arī tur dalaties, ja jums tik ļoti vajag, un tur parādās tas iekšējais moments. A, kāpēc mums vispār tie progresīvie vajadzīgi? Kāpēc mums, ja mums pašiem, tā teikt, ministru kandidāti, es domāju, rindā sēž. Ir un varbūt labāk it kā, jā. Jā, un vēl labāk, un tā. Un es domāju, ka tur būs ļoti grūti atrast argumentus, piemēram, nu, saspītēties un neizveidot arī trietā. Nu, nav tur ļoti liela argumenta, ka, nu, tur es neredzu, godīgi sakot, jo viņam ir jāpārliecina arī prezidenta. Es saprotu, ka prezidents domā ļoti par savām balsīm uz nākošajām prezidenta vēlēšanām, bet nu, es nedomāju, ka tas ir pārējiem ļoti aktuāli šobrīd. Nu, tas ir, jā, par to, cik tas spīts būs liels, bet, kā jūs sakāt, tad pārāk pieredzējuši politiķi, lai sev liktu kāju priekšā, varbūt tur šādu. Jā, lai paši sev dzīt stūrī, teiksim tā. Bet, respektīvi, tad jūs sakāt tas scenārijs, ka beigās nonāk atkal Krišjāns Kariņš pie prezidenta, un viņš ir spiests teikt, ziniet, mums te šajā savu partiju lokā neizdevās vienoties, jums jāmeklē cits sarunvadītājs, tā arī ticamāk nebūs. Vai? Nu, es domāju, ka to savu viedokli prezidents indicē ar šo īpašo to status, ko viņš iedeva, ka viņš ir pilnvarojis uzsākt vēl sarunas, jo viņš vēl nav viņu nominējis, bet nu, viņš jau teica, nu, dargie draugi, viņš būs tas, un tagad atnāk Kariņš un saka, mēs tur nevienojamies, nu, nosauc kādu citu.
Nu, es to vienkārši nespēju vizualizēt tādu situāciju. Mm-hmm. Savukārt par progresīvajiem. Es saprotu, ka tie ir bauduši, ka gatavi darbam ir abās kombinācijās, gan koalīcijā, gan opozīcijā. Vai varētu būt, ka šīs partijas īstais brīdis pienāk vēlāk, kaut kad, kad šī kārts nāk laukā? Nu, varbūt ne lūži pirmajā saruna fāzē, ņemsim viņus vai neņemsim, kā mazos brāļus, bet kaut kādās jau tālākās rekombinācijās. Ne, nu, protams, tur ir daudz īstenībā partneru potenciāli. Es neteiktu, ka viņi ir vienīgie partneri, kuru laiks var nākt vēl. Tā kā, nevajag pārsteigties, ka viņi ir vienīgi. Ja viņiem nav absolūti ekskluzīvas tiesības. Tur ir vēl ZZS absolūti mierīgi. Kāpēc gan ne galā vienā mirklī? Tā sarkanā līnija var kļūt rozīgāk. Oh, tas jau ir politikā. Mēs esam tik daudz redzējuši sarkanās līnijas, kuras ir izbalējuši. Nu, ir ļoti maz, kuras nav pārkāpts. Un arī tur var būt visādas kombinācijas spēle, tā teikt, no opozīcijas piespēle ar balsīm. Ir pietiekoši daudz varianti visiem iesaistītajām pusēm, un kā jau es teicu, tur ir pieredzējuši politiķi, kuri ir redzējuši daudz ko dzīvē. Mēs esam redzējuši mazākumu valdības, kas tu te opozīciju, ko tik mēs visi neesam redzējuši. Un šie politiķi ir bijuši tie cilvēki, kas ir spēlējuši to savā dzīvē. Līdz ar to, nu, to nevajag, tā teikt, pa zemu novērtēt. Un tā ir tā problēma, ka progresīvie šķiet pārāk augstu vērtē savu vērtību šajā gadījumā. Un tāpat laikā nespēja noslēpt ļoti lielo gribu piedalīties. Nu, tā gribēšana ir šausmīgi neslēpta. Cik pieraduši Latvijā mēs vispār esam varbūt redzēt tādu nezinu, sadarbspējīgu opozīciju, jo kaut kā klasiski uzreiz liekas, nu, ja šī partija būs opozīcijā, nu, tad viņi tur bļaus par visiem nepareizajiem lēmumiem un balsos pret. Bet tādā realitātē, cik jūs redzat kaut kādu citu scenāriju, jo ir skaidrs, ja mēs runājam par tiem pašiem progresīviem, ir pilnīgi skaidrs, ka viņu rīcība un teiksim, retorika būs pilnīgi atšķirīga, ja viņi būs koalīcijā un savukārt, ja viņi būs opozīcijā, ja, kas no vienas puses šķiet nu, tā kā dīvaini, bet tāda ir savā ziņā tā opozīcijas būtība. Kādu jūs redzat, piemēram, viņu lomu opozīcijā? Ja, nu, viņiem jāiemācās parlamentārais darbs. Tur, lai būtu labam opozicionaram, veiksmīgam opozicionaram, tevi ļoti labi jāzina fineses. Tur ir ļoti daudz fineses parlamentārajā darbā, kuras iemācās nu, ilgāk esot parlamentā. Un es domāju, ka viņi tiešām, te es piekrītu, domāju, ka viņi būs vairāk skaļi nekā produktīvi. Man neticās, ka tur būs nu, kaut kāda, nu, mēs redzēsim parlamentārā darba lielus kūleņus, ka viņi mācēs izspēlēt kaut kādas tādas lietas, ko izspēlē profesionāļi. Nu, šajā jomā tāda opozicionāra kā saskaņa bija, ko varēja vienmēr, tā viņi iziet ārā, tā viņi neatnāk, tā viņi izņem kartiņas ārā, nu, kas ir spēle visu laiku. Un tas ir jā, tur vajag tā ir viena lieta profesionalitāte un zināšanas procedūra un procesa. Un otrs ir arī labie kontakti ar to pašu pozīciju, lai būtu visu laiku, tā ir saruna visu laiku. Un man vēl, kad viņiem tas nav. Tas pats attiecās uz ZZS, viņi arī ir profesionāļi. Viņi ir 4 gadus nosēdējuši opozīcijā. Viņi ir iepriekš bijuši gan pozīcijā, gan opozīcijā. Arī viņi būs daudz, es domāju, efektīvāki nekā progresīvi, jo viņi arī zina to spēles noteikumus. Un viņi 4 gadus to spēli spēlējuši, jo viņi ļoti veiksmīgi aizvietoja saskaņu kā tādu profesionālu opozicionāru. Jo saskaņa bija 4 gadu tādā lielākā izolācijā, jo to ietu ieņēma šo saspēles vietu ZZS. No šī spēle viņam asim redzot opozīcijā viens no aspektiem, kas ir ļāvis gūt šos panākumus arī šajās vēlēšanās. Skaidrs, bet kā ir ar to tendenci? Droši vien, ka pieklājība prasa minēt, ka mēs par darbiem darāmajiem vienosimies, par ministru amatiem nē, par ietekmes sfērām nē, bet būsim godīgi, tas jau saistīts ir sfēras, kurš tos darāmos darbus kādā vai otrā segmentā ir gatavs darīt. Cik būtiska loma, kā jūs teikt, ir līdz šim jau bijusi? Tas, ko mēs fasēdē redzam, šī nevienošanās tieši varbūt kādos dziļākos ūdiņos ministru amatu dalīšanai. Ne, nu, es domāju, ka te ir tas moments, kad visām, tā teikt, trijām partijām ir ar ko piepildītām to samats. Un viņiem ir argumenti, kāpēc šie cilvēki var tajos amatos sēdēt. Nu, tā ir tas plus no tās, no tā, kad ir pieredzējušas partijas. Pieredzējuši politiķi. Tas nav tā kā bija 4 gadu atpakaļ, kad nevienu nepazīstu, tad viņi saka, nu šis var, ne, nu, varbūt nevar. Šeit ir skaidrs, ka var, un otrs tās partijas var pacīnīties par to, un tāpēc es domāju, ka varbūt nav tik daudz kā darbi un kuras ministrijas.
cik ļoti tās personīgās ambīcijas un partiju vēlme apmierinā šo cilvēku personīgās ambīcijas. Mm-hmm. Mēs pieminējām, protams, arī šo laika faktoru, zināms, problēmu risināmo gan daudz. Kā jūs teiktu, cik daudz laika būs nepieciešams vai pietiks Krišānim Kariņam ar šo nedēļu un visticamāk tad nedēļas beigās mēs jau skaidri zināsim, kāda būs jaunā valdība? Nu, tas ir lielā mērā atkarīgs no viņa paša, cik viņš gribēs, jo Kariņam ir raksturīgi tas, ka viņš māk paņemt pauzi. Nu, piemēram, tagad viņš aizbrauc uz Eiropadomu, viss cieņi, viņam tur bija jābūt kā premjeram. Bet tā ir tāda pauza operācija, tur jau varēja arī citu turpināt sarunas, bet nē, viņš paņēma pauzi. Tagad viņš būs atpakaļ, tagad atgriežās atkal pie saruna galda, un es pieņemu, ka, nu, ja kaut kas nepatīk, var sākt atkal no nulles pārspēlēt. Nu, tur ir grūti prognozēt. Es teiktu tā, mēs varam iegūt valdību ļoti ātri un varam iegūt to informāciju uz novembra sākumu, bet es domāju, ka tas novembris gan ir lielā mērā kā tāds, tād, nu, kā mērķis. Līdz novembrim jau steigties nav kur. Nu, no ir tā, jau vēl vecā valdība, kas strādā. No tā, ka mēs uzzināsim šos valdības sastāvu ātrāk un kāds ir sadalījums, no tā jau tā valdība ātrāk nevar strādāt, jo tur jau ir procedūras un procesi. Mm. Un tas varbūt arī ļauj šo procesu. Līdz novembrim pastiepjot ar zināmām intrigām, attiecīgās kārtas vēl pamaisīt. Tā ir tā politiķa profesionalitāte, kad tu vari paņemt pauzi, kad tu vari paskatīties, kā viņi uzvedās tie tev sarunas.